sieviete kaut ko grib, bet īsti nevar prasīt vīram, jo tad tā nebūs viņa ideja, un viņš neakceptēs. Viņš paskaidros, kāpēc tas ir slikts plāns. Bet ja viņa pati kaut ko dara, atkal nepatīk vīram. Ja neprasa, tad ir slikti. Ja dara pati, tas ir slikti. Ja klusē, slikti. Ja runā, vēl sliktāk. Šāda saruna vispār var aizvest līdz vīra kulaku savilkšanai un līdz robežai, kad viņš jau gandrīz viņai iesit vai pagrūž. Un viņa turpina dzīvot tajā, tā kā, lai arī ko viņa darītu, viņa darīs nepareizi. Un viņš tik un tā būs neapmierināts. Un tad viņa lēnām to pieņem par tādu kā saprašanu, tādu loģisku secinājumu, kad ja viņa neko nedarīs, nekas nemainīsies. Bet arī, ja darīs, viņa tik un tā dabūs pretī neapmierinātību. Un viņa iestrēgst, dzīvo ne šur, ne tur. Ne laimīga, ne brīva, vienkārši eksistē. Un viss no viņa puses ir nepareizi. Un ko es varu pateikt? Tā tas turpināsies garantēti. Jo viņa jau pati vairs nesaprot, kas ir pareizi no viņas puses un ko patiesi viņa vispār gribētu darīt. Jo tiklīdz viņa iet uz priekšu, viņai liek justies vainīgai. Viņai it kā nav jāattaisnojās, bet tik un tā viņa skaidrojās. Viņai nav jāattaisnojās, bet tik un tā viņa attaisnojās. Un viņa to visu pacieš un domā, ka tā ir norma. Un pats trakākais ir tas, kas to visu skatās bērni. Viņi redz, ka sievietē pakļaujas, pacieš, ir tāda pieticīga, ka viņas vajadzības nav svarīgas, ka mīlestība izskatās pēc spriedzes, bailēm vai vainas. Viņi iemācās to, ka šāda hierarhija ir normāla, bet tās ir destruktīvu attiecību paraugu demonstrējums. Un viņa vēl saka, es gribu bērniem to labāko, bet ko viņi redz katru dienu? Klusēšanu, atkāpšanos, sevis nodošanu, piekāpšanos. Un šī ir tā vieta, kur jāsaka patiesība. Tu neesi nedaudz iestrēgusi, tu dzīvo dziļā bedrē. Tavi bērni šo bedri sauks par normālu dzīvi arī. Bet tieši šodien, tieši tu un tikai tu vari mainīt. Tu, sieviete, kas ir ieradusies šeit uz šīs zemes, lai dzīvotu, lai baudītu, lai priecātos. Es palīdzu sievietēm, ietekmējot zemapziņu, izkāpt no šī cikla ne ar spēku, ne ar cīņu, bet vieglā, dziļā, patīkamā veidā, kur mainās pati realitāte. Jautājums ir tikai viens. Vai tu izvēlēsies sevi? Vai arī turpināsi rādīt saviem bērniem, ka šāda dzīve ir norma?